Madona ir Latvijas zaļais jumts, un to mēs arī grāmatā mēģinājām atspoguļot. Un, protams, ka tik daudz dziesmu un dzejoļu ir radīti tieši Madonai. Tā kā šī vieta ir unikāla, un ar to arī centāmies parādīt. Un atklājās ļoti interesanti fakti gan par Madonu, gan ap to aizsošajiem novadiem. Ideja ir bijusi gaisā jau vairākus gadus. Viņa bija tā kā visu laiku diļāta, bet ne līdz galam, un nekas arī īsti iesāks nebija. Jo vajag grāmatu, bet ļoti grūti saprast arī to, par ko tieši to vadlīniju paņemt. Un tad nonācām pie šī dabas motīva. Un tāpēc mums ir tapusi grāmata ar nosaukumu Mana Madona, kur vadmotīvs ir daba un kā viņa ir ietekmējusi. Un, teiksim, citas sfēras un paskatīties tām sfērām tieši caur šo dabas prizmu, to pašu kultūru vai pilsētas būvniecību un attīstību un mežsaimniecību un lauku kultūru un arī tā skaitā ēdienus, piemēram, kāpēc, kādi ir tieši mūsu reģionam raksturīgi ēdieni. Jo tas izriet no tā, kas ir tieši bijis pieejams šeit Madonas apkārtnē. Madona ir viens no latviskākajiem Latvijas novadiem. Neskatoties to, ka te dzīvo daudz tautību cilvēki, es uzskatu, ka Madona ir ne tikai geogrāfiski Latvijas sirds, bet arī viss Latvijas sirds pulss, pēc kā var novērtēt latviešu nācijas temperatūru. Mums joprojām ir sapnis par Gaiziņkalnu, un man lielākā pārliecība, un es esmu gatavs darīt visu iespējamo, lai pēc gadiem uz Gaiziņkalnu varētu atbraukt turisti, un mēs varētu lepoties, ka tur ir skaists tornis un skaista ainava, ko mēs varam skatīties no putnu lidojuma. Gribējām, lai saturs ir dinamisks, lai viņš ir interesants, lai nav vienveidīgs, tāpēc tur atrodami gan dzejoļi par Madonu, gan tautas dziesmas no mūsu novada, tāpat arī receptes no mūsu novada, gan dažādi interesanti fakti un varbūt pat nezināmi, kas likās zināmi, bet patiesībā daudz nezinājām par to, varbūt kaut kāds humors neliels arī tajā visā. Process bija diezgan garš, jo es sapratu, ka visu es nevaru pats uzrakstīt. Tādēļ nācās meklēt zinošas nozares speciālistus, un darba procesā atklājās vēl jaunas un neparastas lietas un arī jauni fakti par Madonu. Process bija apmēram pusgadu ilgs, bet, ja var teikt, no paša idejas dzimšanas, tad visu gadu. Skaista Madona. Katru dienu viņa ir savādāka, un tāpat pamanu visu, ko to skaisto un sakopto. Cenšos arī visu. Ķert tos mirkļus ar fotoaparātu. Tās viss ir nejauši tapušas, pasākumi visādi, un kaut ko, ko redzu, fotografēju, noliek arhīvā un skādies arī noder. Kaut es arī dzīvoju Ogrē un arī esmu kļuvis par Ogres novada un no pilsētas sastāvdaļu, bet tā vai savādāk Madona ir un būs manā sirdī. Priekš manis viņa vienmēr ir bijusi pilsēta, kas ir zaļa. Man kā biologam tas vienmēr ir ļoti, ļoti priecējis. Te ir gan zināmā mērā arī līdzsvars veidojies, ka gan pilsētas iedzīvotāji, gan daba spēj sadzīvot pilsētas teritorijā. Un arī pat ūdiņi ir pilsētas teritorijā. Un, manuprāt, tas ir tāds labs modelis, kādai vajadzētu izskatīties kopumā pilsētai, kur esošajā dabā dzīvo arī cilvēki, kas, protams, arī attīsta to, kas ir viņiem nepieciešams, bet tomēr tas viss ir līdzsvarā. Tas, kas raksturo Madonu šodien, tas viss ir jātīst arī tālāk, bet es to redzu zaļu sakurta vide. Pasākumi, notikumi, aktivitātes, sports, stipri cilvēki, personības, kas veido mūsu pilsētu. Grāmata tapa, protams, sadarbībā ar Madonas novadpētniecības un mākslas muzeju kolēģiem, jo, protams, viņi ir tie, kuri visvairāk zina to vēsturisko daļu, un tad arī no tā izrietot virzīties uz mūsdienām un uz nākotnes, varbūt, skatījumu. Tātad no muzeja vēsturnieki, protams, arī Indulis, kurš ir jau izbijis savā amatā, bet ļoti zinošs joprojām un vienkārši nenovērtējams kā ziņu avots. Ai, man nekad nav paticis rakstīt, jo visu, ko uzraksti, vajag dikti domāt līdz, kā tu to pasaki. Šai grāmatai par godu, tad es piemeklēju kaut ko vairāk par to vīru, kas pirms 85-90 gadiem domāja par to, kā slaukšanas mašīnu uzkonstruēt. To es līdz tam nebiju darījis. Nu, tagad es šo to par to lietu zinu, jo tas cilvēks bija no mūsu puses ļaudonietis. Mans uzdevums bija pievērsties tajai pilsētas vēsturei, pilsētas apbūvei. Tad es centos paskatīties, kā daba, klimats un tīpaši tas mūsu reljefs ir ietekmējis pilsētas apbūvi, jo sākot no 20. gadsimta sākuma līdz pat mūsdienām.
Un, ja sākumā es domāju, ka tā būs tikai vienas daļas rakstīšana, tad beigās sapratu, ka tajā procesā mēs bijām kopā ar Induli, kopā ar Zigmundu. Tad grupiņa, kas visu laiku sarakstījās, sazvanījās, vajag tādu bildi, vajag paredzēt to, vajag atrast kādu citu bildi, tiekamies, mums trūkst kādu tekstu vai tur anotācijas. Nu, tādā veidā tas īstenībā mazliet saspringtāks darbs nekā biju domājusi sākumā. Un, ja mēs skatāmies tieši ielas un daba, tad es mēģināju kartē savilkt, cik tad ir ielu, kas saistās ar dabu. Tātad ir dažādi puķu nosaukumi, koku nosaukumi, kalna iela, kas jau pats par sevi ir raksturoto Madonas kalnai no reljefu. Tas bija tāds mans atklājums, ka tieši to ielu nosaukumi ir ļoti daudz, kas jau parāda to Madonas būtību. Gribējās parādīt kaut ko Madonai raksturīgu un reizē vienkāršu, jo bieži vien kaut ko sarežģītu, kaut ko tādu, ko vienkāršais cilvēks tā ikdienā nevar izgatavot. Mans piegājiens bija vienkārši, lēti, labi un pārbaudīta vērtība. Kas tas bija? Kas bija šie ēdieni? Koča. Tas ir grūbas, cauraudzīti, sīpoli, burkāni, vecā labā pīļu panna, visu sautējam. Un ielasts galdā. Kas būtu šie trīs raksturīgākie ēdieni Madonas pusē? Madonai? O, tā man jāpadomā, lai es tā kādu neapbižotu. Ziniet, pēc taisnības tādu trīs pat nav. Mums ir daudz, bet tādu pie tā mums ir jāstrādā. Kad Madonai būs 100 gadi, būs obligāti. Šajā izdevumā ir parādīta Madona no dažādiem aspektiem. Tā mums dot ieskatu pāriem, kas nav madonieši. Cik patiesībā Madona ir jauka vieta. Mēs tomēr esam Madonas novadā attīstīti. Jāturpina izmantot šis zaļums, ir jāturpina attīstīt gan kultūras, izglītības un sporta joma. Un pats svarīgākais, manuprāt, kas ir vajadzīgs Madonai, tas, lai būtu daudz bērnu. Madona ir īpaša Vidzemes pērle, augstvirs jūras līmeņa, skaista, zaļa, ar gudriem zinošiem cilvēkiem, ar viņu paveiktiem darbiem. Ar skatu uz Madonas simtgadi, kas te pat jau mums tuvojas, ar daudz lietām, kas ir jāpaveic, bet atskatāmies par poeto 95. Gados. Par to ir šī grāmata. Un paldies visiem, kas ielika savu sirdi tās tapšanā. Ja Madonas novada dome uzticēsies, tad, protams, esmu gatavs turpināt. Noteikti tēma būs cita, tā vairs nebūs zaļā dabas tēma, noteikti tā būs kultūras tēma, jo īpaši no Madonas novada nāk ļoti daudz kultūras cilvēki, un viņi jāceļ gaismā, un daži ieskicējumi ir arī šinī grāmatā, kur pieminam atziņas no Haralda Mēģiņa, kas bija izcils Latvijas kora diriģents, no Jāņa Krūmiņa bitenieka un tautas dziesmu vācēja, tāpat no Arta Kumsāra, kas ir sarakstījis spēka grāmatu un glabā visu šīs Madonas novada garamantas.